25 km garajā ceļa posmā Rožupe Špoģi atrodas 67 piemājas un zemnieku saimniecības, to starp divi kokapstrādes uzņēmumi. Taču katru gadu pavasarī ceļa posms tiek slēgts automašīnām, kas smagākas pa 20 tonnām. Vieni iedzīvotāji un uzņēmēju savas ikdienas dzīves sāpīgo punktu lieku reizi negrib skatīties. Tādēļ ceturto studiju gaida Rožupes pagasta pārvaldē. Otri ar zināmu bezcerību veras realitātei tieši acīs. Ka man bija pasūtītas no šeit mūsu apkārtnē ir maz iespējas iegādāties graudus, 50 tonnas graudus, nu saistībā ar tādu ceļu stāvokli šodien man ir vienkārši arī tāda situācija, ka es arī savu produkciju nevaru pierādāt. Lielos daudzumos. Un tas ir no gada uz gadu, gadu no gada un nemitīgi. Šobrīd mēs esam apstājušies strādāt pašlaik par to, ka nav izējuma materiālu, kas piegādāja Latvijas valsts mežī nebrauc zem aiztaisītiem ceļiem. Gatavā produkcija arī jāizved ārā. Viņa jau arī bojājās, teiksim tāpat Škelda. Tur ir redzama, ka viņa bojājās. Ну, kā viņa būs, viņa būs melna, viņa kvalitātes zudīs. Atdehēt būdīm, ždaļ, kā dara zarišāt nakaņies. Atpūtīsimies, gaidīsim, kad atļaus braukt pa ceļiem. Tad tikai varēsim strādāt. Mēnesi sēdēsim vispār bez nekā. To esmu mēsēc, tad točno būdīm sēdēt bez ničo. Kam ir saimniecība? Man, piemēram, sieva ar lauksaimniecību nodarbojas. Nu, es tirko, bet tālāk krēģini jāmaksā. Algas nebūs. Tā ka, nu, situācija tāda, kāda ir. Jāatzīst, ka šobrīd ceļš, kas savieno Līvānu un Vārkavas novadu un kā vietējie stāsta nav kapitāli remontāts 40 gadus, jau izskatās pēc ceļa. Tomēr nav zināms, cik ilgi liegums par to pārvietoties smagajam transportam vēl paliks. Taču iedzīvotājiem un uzņēmējiem nolaižas rokas, apzinoties, ka rudenī šī pati problēma kārtējo reizi atkal būs klāt kā likts. Paprāvā dokumentu kaudze liecina, ka uz atbildīgajām institūcijām rakstīts neskaitāmas reizes jau vairākus gadus. Atbilde viena – nav naudas un nav arī intereses. Telefoniski, tad, protams, viņus jau nevar sazvanīt, atbild sekretāri. Un tad viņi saka, kundzīt, mēs jūs saprotam, tādas vēstules nāk simtiem dienā, un satiksmes ministrs viņas nelasa. Un man, ziniet, kundzīt, jums ir kaut kas jāatbild. Un tāpēc viņiem noteikti tur ir piekopēts standarts, pamaina tos ceļu nosaukumus, šis ceļš ir V682, un tā viņi atbild visiem cilvēkiem. Katrā saimniecībā un uzņēmumā ir gan smagās automašīnas, gan cita tehnika, par kuru čakli jāmaksā ceļa nodoklis. Vai mēs varam pateikt, ka mums kaut kādi nodokļi jāsamaksā, ka mums nav naudas? Mēs to nevaram pateikt, ņemiet, kur gribiet, bet mums jāsamaksā. Viņiem, manuprāt, Latvija beidzas pie ogres, ne jau šeit. Viņiem Latgale. Man būtu ierosinājums varbūt satiksmes ministrijai vai nu Vārkavas novada, vai kaut kur Preiļu rajonā kādos smelteros vai Antspakos kādu nu, istabiņu atvēlēt kabinetam, nu, lai viņi pabrauc pa tiem ceļiem. Šis ceļš Latvijā nebūtu nav vienīgais, kas smagajam transportam pavasarī un rudenī tiek slēgts. Uzņēmums Latvijas valsts ceļi rakstiski arī atbildēja ceturtai studijai, ka šis ceļš ir salīdzinoši labā stāvoklī, pavasarī jau divas reizes greiderēts. Turklāt ceļš nekad nav bijis Latgales plānošanas reģiona prioritāšu sarakstā. Nepārtraukti valstī sludinātā Latgales un citu reģionu attīstība nav iespējama bez ceļiem. Vides un reģionālās attīstības ministrijā uzzinām, ka šīs institūcijas rīcībā ir vairāki instrumenti, ko pašvaldības var izmantot ceļu sakārtošanā, izvēloties prioritātes. Un tie ir specifiski atbalsta mērķi, 331 un 562, vai viņš, ja nesauc pēc cipariem, tad viens ir uzņēmē darbības veicināšana, privāto investīciju piesaiste konkrētām teritorijām, un faktiski, kas atbilstoši pašvaldību attīstības programmām tiek veikti ieguldījumi šajās teritorijās. Un otrs ir teritorija revitalizācija, faktiski reģenerējot šīs te teritorijas, sakārtojot degradētās teritorijas. Latgalieši rīcību no novada un valsts vēl gaidīs līdz rudenim, bet tad ir gatavi iet pat līdz Briselei. Jautājums, nu, cik tad mēs maksāsim tos nodokļus, grūdīsim mēs saurā maisā, bezmērķīgi, ja, un skatīsimies, kā brūk valsts kopā. Un atskatoties uz to, ka mēs tagad gaidām Latvijas 100 gadi, pasākumu tērēsim vairākus miljonus, 10 miljonus eiro, un svinēsim pie sabrukušiem ceļiem, un cilvēkiem nav darba, nav iespēju ne attīstīties, ne paplašināties. Nu, skumji.